Labvakar. Sveicināt. Vispirms iesāksim ar skatu uz karti, kurā mēs redzam šo ekspertu veidoto karti, kurā mēs redzam atliktus vairākus punktus, tātad Kurska, Riļska, kurā arī noticis iespējams kāds uzbrukums un kādas kolonas iznīcināšana, un arī redzam Sumu apgabalu. Vispirms bez vēl mērķu analīzes, kā jūs teiktu, tā ir tāda ātra došanās īsā cīņā, vai tas tomēr būtu tāds mērķtiecīgs, ilgi plānots uzbrukums? Jā, nu tas nav došanās īsā cīņā, kā to mēs redzējām iepriekš no Krievu leģionu veiktā reida Belgorodas apgabalā. Jā. Tad šis ir jau nav reids, tas ir iebrukums, viennozīmīgi to var teikt, jo ir pārāk daudz resursu iesaistīti. Vienības, brigāžu līmeņi, artilērija, pretgaisa aizsardzība, jā, tad šim iebrukumam ir noteikti dziļš mērķis. Ko sasniegt, mēs šobrīd nezinām, kāds ir Ukrainas bruņoto spēku nodoms. Kā jūs teicāt, ir tikai politiskie paziņojumi no Zeļenska un Podoļaka, jā, tā viņa ofisa padomnieka, bet Ukrainas ģenerāla štābs klusē, tā kā īsti pateikt, Ukraina dosies tur vai šur vai tur, pašlaik nav iespējams. Mazliet vēl pāanalizēsim to situāciju, bet tagad es lūgtu pastīties arī nākamo karti, kurā mēs redzam vispirms 7. Augustu un tad arī 8. Augustā, tad vakar un aizvakar, to, cik daudz it kā būtu šīs teritorijas, kuras jau būtu Ukrainas armijas rīcībā. Un tās ziņas, kas līdz mums ir nonākušas, ka Ukrainas armija varētu būt iestiepusies 35 km iekšienē Krievijas teritorijā, un iespējams tie varētu būt kādi 350 kvadrāti kilometri. Ko tas mums ļauj vispār pateikt? Ko mēs varam teikt par šo apjomu? Cik tas ir plašs, koncentrēts? Nu, tas ļauj mums pateikt to, ka Ukraina vienā dienā sasniedz vairāk nekā Krievijas bruņoties spēks savā uzbrukumā, kas notiek tagad Donbas telpā. Ukraina, kā izskatās, ir pārspēlējuši Krievijas bruņotos spēkus, gan informatīvajā karā, gan viņa izlūkošana, kura nav pamanījusi šādu veidu gatavošanos. Un Ukraina atrada šo vājo vietu un ietriecās Krievijas armiju grupu ziemeļkreisajā flangā. Jā, un šeit arī uz šo vājo vietu ir norādījis bijušais Latvijas bruņoto spēku virspavēlnieks Maklakovs, un viņš arī saka, ka iespējams mērķis varēja būt Kurskas atomelektrostacija, bet tā ir 100 km attālumā no robežas, un nu, diez vai tas būtu pa spēkiem tagad tik tālu tik? Nu, redzam, ka viena šī uzbrukuma asis jau var ticēt šai kartei, kas nāk no atklātiem avotiem, ka kādas Ukraiņu vienības virzās šīs atomelektrostacijas virzienā. Vienīgā ziņa ir no šīs pilsētas mēra, kurš saka, ka kaujas darbība notiek jau pār 10 km attālumā. Šobrīd tam apstiprinājuma nav, bet, protams, tas ir strateģisks mērķis, bet jautājums, vai Ukraina iesaistītos kaujā par šo bīstamu objektu, jā, un kādas tam būs sekas. Bet tas, ka viņa iespējams centīsies pieiet tuvāk, to nevar izslēgt, jā, bet, kā es saku, mēs nezinām Ukrainas bruņoto spēku nodomu. Nu, vēl, protams, arī būtu vērtīgi dzirdēt jūsu viedokli par to, ka izskanēja šī versija, ka iespējams atomelektrostacijas ieņemšana varētu būt tālāks plāns Ukrainas armijai un Ukrainai kopumā, ja rastos kādas sarunas, un tā būtu tāda kārts, ko varētu izspēlēt. Jā, tā būtu kārts, bet jāsaprot, ka, protams, arī šajā stacijā ir pietiekami daudz apsardzes un vest tiešo uguns kauju pašā atomelektrostacijā, tas var izraisīt nu, diezgan liels sekas. Jā. Līdzīgi kā tas ir Zaporižas atomelektrostacija, kur atrodas Krievijas bruņoties spēki. Ukraiņi visi šie četri mēģinājumi iepriekš atgūt Zaporižas atomelektrostaciju beidzās neveiksmīgi. Jā. Un es pieļauju, ka arī Krievi ļoti labi apzinās šī mērķa svarīgumu un viņi, protams, darīs visu, lai Ukraiņas spēki apstātos kaut kur. Un šī versija par to, ka šis mēģinājums arī ir mazliet noņemt spriedzi no Donbas reģiona, atvieglot arī, nu, varētu teikt, to situāciju un tajā pašā laikā spiest Krievijai pārdislocēt savus spēkus un tādējādi vājināt to? Viennozīmīgi, Krievijas bruņotie spēki jau ir sākuši pārdislocēt vienības, jā, tad spiediens nedaudz Donbasa telpā mazinās, samazinās arī šo planējošu aviācijas bumbu pielietošanu. Ukraiņi arī šonakti devuši spēcīgu triecienu par
Krievijas aviācijas bāzi, ja, kur glabājās šīs aviācijas bumbas, tā vismaz šī informācija liecina. Nu, redzam, ka Ukraiņas spēki cenšas pārņemt iniciatīvu šobrīd, ja, un Krievijas karaspēks ir spiests vilkt resursus klāt, lai ierobežotu šo Ukraiņas armijas uzbrukumu. Kā jūs kopumā raksturotu situāciju vispār šajā, nu, šajā robežas daļā, kur mēs joprojām zinām, ka spiediens ir nemitīgs un tur nekādi daudz uzlabojumi līdz šim nav bijuši, domāju, kopumā Donbasā? Kopumā Donbasā mēs redzam, Ukraiņas fronta dažos sektoros viņa locās, bet viņa neplīst. Tas nozīmē, ka Ukraiņa joprojām spēja apturēt šo Krievijas bruņoto spēku spiedienu, protams, zaudējot nelielas teritorijas, bet ja tā paskatās, ko tā Krievijas bruņotie spēki kopš pagājušā gada oktobra, kas sākās šis uzbrukums un maijā viņš pastiprinājās, nu, tās ieņemtās teritorijas nav tik būtiski. Tie ir taktiski panākumi, bet jautājums, cik Krievijas spēkiem tas ir maksājis. Un Ukraina visu laiku gaidīja. Mēs redzējām, ka viņa informatīvā telpā mums trūkst tas, mums nav nekas, bet to nevarētu veikt ar neko šobrīd, ja tiešām nebūtu nekā. Šis uzbrukums ir labi izplānots, izvērtēti visi plus mīnus, vismaz tā izskatās, kāds būs gala rezultāts, to rādīs laiks. Vai tas arī būtu jāsaprot, ka šobrīd mēs varētu teikt, ka Ukrainai pietiek nepieciešamo munīciju, nepieciešamo militāro tehniku, lai viņi spētu gan turēties pretī, gan vienlaikus doties šajā Kurskas reģionā? Jebkurš uzbrukums, tas ir pamatīgi resursi, jāparedz. Jā, ar aizsargāties tu vari ar mazākiem resursiem, šaujot taupīgāk, bet uzbrukumā šim uguns resursam jābūt krietni pārākam pa pretinieku. Jā. Nu, redzam, ka viņam laikam ir viņš. Un tāpat mēs esam dzirdējuši, ka ir saņemti pirmie F-16 iznīcinātāji un šķietami pat kaut kur ir redzēti tie. Vai jūs to varat apstiprināt arī no saviem avotiem, ka nu, tā, tas ir arī jau sākts likt izmantot? Nu, nu, noteikti, ja šīs lidmašīnas ir, viņas jau tiek izmantotas. Ja, protams, Ukraiņas puse klusē, nesakot, bet ļoti daudz nāk no Krievijas informatīviem avotiem, ja, ka tur redzēt. Nu, skaidrs, ka noteikti, ja ir šāda veida ierocis, viņš tiek izmantots kaut kur. Ne masveidā var būtās nebieži, bet tādi ierobežoti izlidojumi noteikti ir bijuši. Un ko mēs varam šobrīd teikt par Krievijas karaspēka šo te, nu, cilvēku resursu? Cik daudz mēs varam teikt, viņiem ir iespējas papildināt ar šiem iesaucamajiem vēl savas rindas? Ja nu redzam, kas notiek Krievijā ar iesaucamiem nevelti pagājušajā nedēļā, vai tas bija aizpagājušajā nedēļā, Putins palielināja divreiz šo vienreizējo pabalstu no 200 tūkstošu uz 400 tūkstošu. Tas liecina to, ka tie, kas bija gatavi iet pat 200 tūkstošiem, ir beigušies. Tātad jāmaksāja vairāk. Bet cik viņi ilgtā varēs turpināt, to grūti pateikt. Un ja Krievi grib turpināt savas uzbrukuma operācijas, bez vispārējās mobilizācijas viņi neiztiks. Un vēl, protams, noslēgumā gribētos dzirdēt arī to, ko jūs vairākas reizes esat daudzreiz teicis par šo taktiku, ne tikai kaujas laukā, bet arī informatīvā telpā. Un skaidrs, ka šīs pēdējās dienas ir bijušas tādas, kurās bieži viena Krievijas pusē ir arī jāmeklē vārds kabatā, ja mēs tā tēlēni metaforiski varētu izteikties. Vai šī situācija, jūsuprāt, kopumā ir nu, tāda arī pazemojoša? Es domāju noteikti, ja mēs atceramies, ar ko sākās 2022. Gadā, trīs dienas līdz Kijevai, Lukašenko teica, tur nebūs, kas karo. 2024. Gadā Gerasimovs ģenerālštāba priekšnieks saka, mēs atgūsim savas teritorijas. Nu, es domāju, tas izsaka visu. Jau.